Labvakar, mīļie draugi! Priecājos jūs redzēt. Mazliet esat varbūt pārsteigti, gaidījāt droši vien mācītāju Kasparu. Mans vārds ir Induls Paičs. Es esmu viens no šīs Rīgas Lutera draudzes mācītājiem. Un man ir tāds liels prieks, ka šovakar šo nodarbību mēs varēsim ar jums tad kopīgi pavadīt un pārunāt. Līdz šim jums īsti nebija pat iespēja mani redzēt arī dievkalpojumos, bija mazliet atvaļinājumā. Bet nu, tāpēc vēl jau vairāk esmu priecīgs, ka mēs varam šovakar satikties. Un tā tēma, par ko es esmu aicināts šodien padalīties ar jums, ir ļoti interesanta. Proti, varbūt jums arī mazliet tas pārsteidz, ka visā jūsu iesveic lekciju kursa, lekciju sarakstā, iepratī šim datumam ir beidzot vārds Dievs. Kāpēc es saku beidzot? Tāpēc, ka ierastais cilvēku priekšstats, par baznīcu un par kristietību un visu, kas tajā notiek, droši vien ir tāds, ka tur ar šo vārdu Dievs iet visam pa priekšu. Un kad mēs atnāksim, tad noteikti ar šo vārdu arī viss sāksies un ar to arī viss beigsies. Bet es ceru, ka mans kolēģis Kaspars jau jums ir daudzos un dažādos veidos to varējis paskaidrot un izstāstīt, ka jautājums par Dievu jau nekad nesākas kā tāda abstrakcija. Nu, varbūt kādiem filozofiem, cilvēkiem, kas ir tā īpaši noskaņot, filozofēt un domāt par šo pasauli. Bet lielākajā daļā gadījumu mēs kā cilvēki nonākam pie jautājuma par Dievu, bieži vien ļoti praktisku dzīves pieredžu jautājumu, ļoti praktisku lietu rezultātā. Proti, tad, kad mēs savā dzīvē saskaramies ar kaut kādām situācijām, kas mūs kaut kā aptur un izaicina un liek mums pārdomāt lietas, tad bieži vien tie brīži, kad mēs sākam par šo jēdzienu domāt. Un tāpēc es domāju, tas ir labi, ka Kaspars ir iekārtojis šo iesveic lekciju kursu tā, ka mēs sākam ar kādām praktiskākām lietām, un cik es saprotu, pagājušajā reizē jūs mazliet apstājāties pie Jēzus, pie Kristus personas, kāpēc tā mums kā kristiešiem ir svarīga. Un tikai šodien mēs parunājam par šo ļoti svarīgo jēdzienu Dievs. Man līdz ar to ir trīskārši mulsums. Man ir mulsums jūs pirmo reizi redzēt šodien, man ir mulsums par šo tēmu, un, protams, man ir liels mulsums par to, kā lai es jums izstāstu to, kas gadu tūkstošiem un gadu simtiem ilgi ir nodarbinājis cilvēku prātus, un kas ir varbūt tas viss sarežģītākais ar to, kas šis vārds Dievs ir viens no pašiem noslogotākajiem vārdiem šajā pasaulē, to lieto ļoti dažādi cilvēki ar ļoti dažādām nozīmēm, ar ļoti dažādām, nu, kā lai pasaka, interesēm, kāpēc viņi šo vārdu lieto. Un tāpēc tas, ko es jums šovakar stāstīšu, protams, no vienas puses būs tikai viena versija. Bet es jums atgādinu, ka arī viss šis iesveic lekciju kurs ir domāts kā tāds piedāvājums jums. Mēs šeit nevaram apskatīt pilnīgi visu, ko cilvēki par šiem jautājumiem, tai skaitā par Dievu, ir sacījuši un mācījuši. Mēs varam jums izstāstīt to veidu, kā mēs šeit Lutera draudzē un varbūt kaut kādā mūsu plašākā nedaudz kontekstā par to domājam un runājam. Un es ar to gribu sacīt, ka es mēģināšu arī lekcijas gaitā, protams, ik pa brīdim atvainoties un sacīt, ka tas nav vienīgais veids, kā par lietām runāt, bet es ceru, ka mēs pašā sākumā to saprotam, ka viss, ko es jums stāstu, nenozīmē, ka es tagad uzskatītu, ka tas ir vienīgais veids, kā par lietām runāt, un ka visi, kas domā savādāk, ir kaut kādā ziņā absolūti kļūdaini. Es jums varu vienkārši līdzdalīt vienu versiju, aicināt jūs to pārdomāt, un attiecīgi tad jūs varat labāk saprast, ko jūs tālāk ar to visu darat, un kā tajā iesveic procesā jūs tam visam virzaties uz priekšu. Kas ir Dievs? Nezinu, vai Kaspars jums ir kādreiz mēģinājis atbildēt ar šo jautājumu, vai jūs esat viņam vismaz pajautājuši to jautājumu. Ko mēs saprotam ar šo vārdu Dievs? Dievs ir mīlestība. Tā ir skaista jaunās derības definīcija. Atrodam Jāņa evaņģēlijā un arī pirmajā Jāņa vēstulē. Brīnišķīga definīcija. Dievs ir mīlestība. Vai no tā mēs varētu izsacināt, ka mīlestība ir Dievs? Ka tas mēs esam beidzot atklājuši šo lielo noslēpumu. Dievs ir mīlestība. Mīlestība ir Dievs. Tur, kur mēs mīlam, tur ir Dievs, vai ne? Bet jūs piekritīsiet, ka mīlestības arī mēdz būt ļoti dažādas, vai ne? Un tas, ko cilvēki sauc šajā vārdā mīlestība, mēdz būt kaut kas ļoti dažāds. Jā, ko mēs saprotam ar šo vārdu Dievs? Un pats galvenais, kā mēs varam vispār nonākt līdz tam?
Es ceru, ka Kaspars jums stāstīja, ka īstenībā, ja mēs, piemēram, izietu uz Rīgas ielām un iztaisītu aptauju, vai ne, sakiet lūdzu, kas ir Dievs vai kāds ir Dievs, un savākt to visu kopā un apstrādāt ar labākajām statistikas metodēm, mēs nebūtu izpētījuši Dievu. Mēs būtu izpētījuši cilvēku priekšstats par Dievu. Un te man ir jāsaka vēlreiz un vēlreiz un vēlreiz un vēlreiz, ka vārds Dievs ir tik noslogots, tik bieži lietots, rakstīts uz armiju jostām, Gottmit uns un tā tālāk. Tik bieži dažādas baznīcas un reliģijas ir svētījušas ieročus, lai nu tagad dotos karā, jo mūsu lieta ir Dieva lieta un tā tālāk. Ka brīžiem liekas, vispār varbūt vajadzētu no šī vārda kaut kā uzmanīties. Bet, protams, mēs nevaram no viņa izvairīties. Kāpēc? Tāpēc, ka vārds Dievs runā par kaut ko ļoti svarīgu. Piedodiet par tādu filozofisku noti, bet vārds Dievs ir vārds, ar kuru mēs mēģinam, nu tā, es mēģināšu to aprakstīt, ar ko mēs mēģinam nosaukt kaut kādā vārdā, nosaukt to, kādēļ viss ir tāds, kā tas ir. Respektīvi, šajā pasaulē daudz dažādas lietas. Ir cilvēki, ir parādības, ir procesi un tā tālāk un tā joprojām. Un ir dažādas nozares un mēs tās varam pētīt ar dažādām metodēm. Vai ne? Mēs varam izpētīt no fizikālā skatījuma, no bioloģiskā skatījuma, no psiholoģiskā. Ļoti dažādi. Bet tas brīdis, kad mēs runājam par Dievu, kristietības izpratnē ir brīdis, kad mēs runājam, nu, vecajā valodā izsakoties par to, kas ir radījis visu. Un jūs saprotat, mūsu priekšstatos ir, vai ne, vīriņš ar bārdu uz mākoņu malas, kurš tagad apsēž pie savas pults, vai ne, un tagad viņš radīs kaut ko. Bet nekas netiek pateikts, kā tas radīšanas process notiek, un te esiet ļoti uzmanīgi. Kristietība vienkārši saka, ja reiz kaut kas ir, tad mums ir vienlaiks jāsaka, ka tas, kas ir, veido zināmu veselumu un kopumu, Un mums ir jāsaka, ka tam visam ir kaut kāds cēlonis, bet esiet uzmanīgi. Tas nenozīmē, ka es tagad nezinātu cēloni tādā, teiksim, fizikālā nozīmē. Es zinu, jā, nu, visuma cēlonis ir lielais sprādziens. Viss ir atbildēts, vai ne? Nu, mēs zinām, kā viņš cēlās. Un, starp citu, tā ir droši vien viņš cēlās. Bet, tad, kad es saku cēlonis, šai gadījumā es runāju par to, kāpēc vispār, Tāda lieta varēja notikt. Jeb kā viens no filozofiem savā laikā sacīja, viņš teica, kāpēc vispār kaut kas ir tā vietā, lai nekas nebūtu. Mēs varam izpētīt visu, kas ir. Mēs varam visu izzināt, kā tas, kas ir, ir, kā viņš darbojas. Bet kristietība saka, un viss īstās dziļās filozofijas un arī reliģiskās tradīcijas saka, ir vērts saprast, ka šī realitāte, kuras daļa mēs esam, kaut kādā mistiskā, dziļākā līmenī veido kaut ko vienu veselu. Un tas viens vesels ir tas, ka tas vienkārši ir, ka ir kaut kāda realitāte, kura ir tāda, kāda viņa ir. Viņa var izpētīt, bet viņa pati neatbild uz jautājumu, kāpēc vispār pastāv šāda iespēja. Sarežģīti? Jeb ļoti vienkārši. Nezinu, tas atkarīgs no mūsu garšas, vai ne, kā mēs gribam... lietas izgaršot, vai mums patīk filozofija, vai nē. Bet tātad ideja ir tāda. Ar šo vārdu Dievs mēs apzīmējam visas esības pamatu. Un redziet dažādas reliģijas un dažādas pasaules uzskatus, mēs varam vienkārši aprakstīt pēc tā, ko tad cilvēki uzskata, kas tad ir esības iemesls, esības pamats. Kas ir tas vienotais kaut kāds avots, no kā viss plūst. Nu, es jums došu dažādas atbildes. Piemēram, viena atbilde ir tāda, ka Dieva nav. Respektīvi, nu, nekāda iemesla, kādēļ viss ir, nav. Jūs saprotat, tas vienkārši ir. Un tas vienīgais iemesls, kāpēc tas ir tas, ka tas ir. Un tas viss ir mūžīgs. Nu, jūs saprotat, man pareizi, tā ir ļoti pieņemama, ļoti cienījama, teiksim, pasaules pozīcija. Sacīt, iemesla nav. Iemesls, kādēļ viss ir, viņa nav. Un tas rada, protams, noteiktu attieksmi pret realitāti. Es saprotu, ka viss šī realitāte ir nejaušība. Es saprotu, ka visa mana dzīve ir sakritība kopums.
un uzdot jautājumus par to, kāda tam visam ir kopīga jēga vai ko mums kopumā ar to visu darīt, ir diezgan bezjēdzīgi. Mēs varam, piemēram, izveidot dažādas ētiskas vienošanās par to, kā mēs dzīvojam. Jūs zināt, starp citu, ka cilvēks var būt ateists, bet viņš var būt ļoti augsti ētisks un morāls cilvēks. Tā kā tur nav nekāda problēma, mēs varam nodzīvot normālu dzīvi. Jūs nepārprotiet mani, mēs varam nodzīvot ļoti normālu dzīvi. Sakot, ka jautājums par to, kāpēc viss ir pārāk liels un pārāk abstrakts, lai mēs viņu vispār uzdotu. Vienkārši bija un vienkārši ir. Paliksim pie tā, ka vienkārši viss ir. Bet ir bijuši cilvēki, kas ir sacījuši paga, tas nav tomēr tā. Jo faktiski es jūs mazliet pārsteigšu un izaicināšu, sakot vienu interesantu tādu frāzi, es jums teikšu tā. Dievs priekš ticīgi cilvēki, priekš arī kristīgi filozofi, ir pats neapšaubāmākais šīs pasaules fakts. Jūs esat varbūt dzirdējuši, ka ir ļoti grūti pierādīt to, ka Dievs ir, vai ne? Jūs varētu man pajautāt, nu iedod man pierādījumus. Es jums teikšu, pierādījumi ir visapkārt, jo ja nebūtu vispār potencialitātes un iemesli, kādēļ kaut kas ir, tad arī nekā nebūtu. Ja kaut kas ir, tad ir arī iemesls, kādēļ tas ir. Tas ir pats no vienas puses loģiskākais fakts. Un tāpēc reliģijas atšķirībā no varbūt filozofijām un ateistiskiem pasaules uzskatiem vienmēr saka, lai tu varētu pilnvērtīgi šajā pasaulē dzīvot un lai tu varētu saprast savu vietu un savas iespējas šajā pasaulē, tev ir ļoti no svara uzdot šo jautājumu, kas ir tas kopskats, kas ir tas lielais ietvers, kādēļ visiem. Lūk, tas ir mans mēģinājums kaut kādā ļoti, varbūt, abstraktā valodā jums iedot kaut kādu pirmo garšu, ka jēdziens Dievs ir kaut kas ļoti plašs, ļoti visaptverošs, un tai pašā laikā kaut kas tāds, ko mums ļoti patīk sašaurināt, ko mums ļoti patīk pakļaut savām interesēm. Un tad mēs sakam, Dievs ir augstākā vara. Esat dzirdējuši tādu versiju. Kas ir Dievs? Dievs ir tas vēlreiz, kurš tur sēž pie pults, kurš, jūs domājat, jūs esat atnākuši šodien uz lekciju, nekā viņš jūs ir atvedis, vai ne? Un tas nozīmē, ka šajā pasaulē nekas nenotiek pats no sevis, viņš visu kontrolē, jūs ejat pāri ielē, viņš pabīda mašīnas, lai jums nekas nenotiek, vai atkal otrādi, uzsūt kādu virsū, vai ne, un tā. Un tā viss ir augstākā vara, kurš var pret to iebilst. Un tas ir kā cilvēki kādreiz par Dievu domā, un tad viņi domā apmēram tā, ka ir tāda liela pasaule, par kuras esību viņi īstenībā nedomā, kāpēc viņi ir un kāda viņi ir, viņi vienkārši ir. Varbūt Dievs viņu ir radījis, nezinu. Bet ir šī pasaule, un tad tajā pasaulē esam mēs tur darbojamies, un tad kaut kur neredzams darbojas viņš. Un viņš tad skatās mums līdzi, un ja mēs labi uzvedamies, tad viņš mūs atalgo, un ja mēs slikti uzvedamies, tad viņš mūs notiesā. Bet, mīļie draugi, kristietība savā sākotnējā izpratnē par Dievu ir domājusi mazliet citādi. Viņa ir mācījusies saprast, ka Dievs ir vārds, kuru mums ļoti patīk lietot. Dievs ir vārds, kas ir ļoti svarīgs, jo tas raksturo mūsu attieksmi pret realitāti. Es sāku runāt par ateismu, bet varētu būt viens cits cilvēks, kurš teiktu, nē, šai realitātei un manai esībai tajā ir sava vieta. Man ir vērts uzdot šo jautājumu, tas man palīdz saprast sevi. Kristietība ir teikusi, ka mums ir pietiekami grūti par šo jēdzienu Dievs kaut ko sakarīgu pateikt. Mums ir ļoti grūti tajā neietulkot sevi. Lielākajā daļā gadījuma, tad, kad cilvēki runā par Dievu, viņi runā par savām fantāzijām, par tēmu vai kādreiz bez tēmas. Ko mums iesākt? Es pieņemu, ka pagājušajā lekcijā jau Kaspars mazliet aizskāra to lietu, proti viņš runāja par Jēzu, viņš runāja par Kristus personu, viņš runāja par to, ka nav jau cita varianta, kā, kad mēs skatāmies uz Dievu, mēs skatāmies uz viņu caur noteiktiem skatu punktiem, caur noteiktām prizmām. Un kristietībai, piemēram, ļoti svarīgs bija Kristus personas moments, šis cilvēks, atļaujiet man mazliet pakomentēt no savas puses šo lietu, šis cilvēks, caur kuru viņa tuvākie mācekļi piedzīvoja, kā viņu dzīve un kā šī pasaule izskatās un kā viņa jūtās, nu, ja tā drīkst teikt, no Dieva, no šī veseluma, no šīs kopības skatu punktu. Viņa piedzīvoja mīlestības pieredzi
un vēlāk sacīt tas, ar ko mēs esam saskārušies. Nu, tas ir tas, ko mēs varbūt varam saukt šajā vārdā Dievs. Par to jūs runājāt. Bet šovakar es gribu sacīt, ka kristietība teikusi, lūk, mums ir jāmeklē ceļi, kā, jūs saprotat, kas ir mūsu uzdevums, draugi. Mēs skatāmies uz šo realitāti caur tādu kā atslēgas caurumu. Un šis atslēgas caurums ir mans es. Vai ne? Kā man izskatās pasauli, piemēram? Man, piemēram, nu, ja es, teiksim, dzīvotu tur, teiksim, kādā citos klimatiskajos apstākļos vai platuma grādos, man būtu tā pasaule ļoti vienkārši. Ja es eju pa ielu un man pretī nāk krokodils, tad vai viņš ir labs vai slikts, kā jums liekas? Viņš ir slikts. Kāpēc tāpēc viņš var mani apēst, vai ne? Un ja man pretī nāk, es nezinu, kas tur, teiksim, ko es varu apēst, tad tas ir garšīgs un labs, vai ne? Un es aizmirstu, ka es šādi skatos uz lietām. Tas, kas ir sāpīgs, ir slikts, nepatīkams, kāpēc vispār tas ir? Tas, kas ir patīkams, o, to man gribētos vairāk, kāpēc jūs man nedodat vēl? Es skatos savu egoistisko skatu punktu, lai gan tam krokodilam viss izskatās otrādi. Viņš ir dziļi laimīgs man sastopot, jo es esmu priekš viņa kaut kas ļoti labs. Es esmu viņa pusdienas. Un savukārt, vai ne, jūs saprotat, tieši tāpat mēs varētu runāt par jebkuru citu parādību šajā dzīvējā dabā. Mēs cilvēki skatāmies caur atslēgas caurumu. Mūsu dabiskais skatījums uz dzīvi, protams, ir tāds, ka mēs viņu sadalam labais, ļaunais, patīkamais, nepatīkamais, mūsējie, svešie. Tas ir bioloģiski saprotami. Bet, kristietība saka, vai būtu iespējams, es vienkārši jūs hipotētiski aicinu aizdomāties, vai būtu, kā jums liekas, vai būtu iespējams iemācīties uz sevi un šo pasauli, paskatīties nevis no šī egoistiskā, no šī iekšējā skatu punkta, bet iegūt kaut kādu kopskatu. Kristietība teiktu, tas ir tas dievišķais skatījums. Tas ir, kā šo pasauli redz Dievs. Tas kopējais lielais cēlonis, kāpēc viss ir. Mēs priekš viņa esam daļa no kāda liela vesela. Pazīt Dievu nozīmē mācīties saprast, kā mana dzīve izskatās ne tikai no mana šaura, egoistiskā, ierobežotā skatu punkta, bet kā viņa izskatās, nu, ja tā drīkst sacīt no malas. Kā viņa izskatās no kopskata. Ko es varu pateikt par savu dzīvi tad, ja es viņu redzu kā daļu no liela veseluma. Un lūk, tas ir sarežģīti, draugi, jo mana projekcija, mans prāts strādā tā, ka es tajā jēdzienā Dievs visu laiku ietulkoju to, ko es gribu. Nu, kā tad pasaule izskatās no Dieva skatu punkta? Nu, tāpat, kā viņi izskatās no manu, vai ne, skatu punkta. Dievam patīk gaišs krāsas cilvēki, viņam patīk man dzimuma cilvēki, tāpēc, jo viņš tādas ir labas radījis viņus, un tā tālāk un tā joprojām. Es skatos uz Dievu un saku, es tagad esmu pazinis Dievu, bet es aizmirstu, ka es viņā ietulkoju to savu redzējumu, savu skatījumu. Un viss stāsts kristietībā un jebkurā patiesā reliģijā ir jautājums, kā mums pārspēt pašiem sevi, kā mums paskatīties uz lietām no šī kopējā skatu punkta. Un te mēs vienā vai otrā veidā nonākam pie šī jēdziena Dievs. Mums ir jāmācās pazīt, kas Dievs ir un kāds viņš ir. Un kā viņš lietas redz? Nezinu, cik daudz mēs esam uz vienas lapas šajā mirklī, bet es mēģinu ieskicēt to, kā es redzu, kas ir garīgās izaugsmes uzdevums. Garīgā izaugsme ir spēja pārspēt pašam sevi, izkļūt laukā no sava šaurā egoistiskā skatu punkta. Lai mēs to varētu izdarīt, mums ir jāatver savu apziņu iepratī faktam, ka eksistē šis veselums. Ka ir tas kopums, kura daļa mēs esam. Mēs piedzimstam, mums gribētos domāt, ka pasaule sākās ar mani un beidzās ar mani. Bet tā nav taisnība. Es esmu daļa no kopuma. Un tad, kad es to atzīstu, es mācos iepazīt kopumu. Es mācos iepazīt to, kas ir tas lielais mērogs. Vai es to saucu par Dievu? Nezinu. Piemēram, bija daži filozofi, kas to sauc par dabu. Nu, mēs, kristieši, sacītu, dabu ir pamazu. Daba nozīmē tikai tās taustāmās lietas. Dievs ir daudz plašāks vēl jēdziens, bet jūs saprotat, vienalga, kā mēs to nosaucam, mēs mācamies šo citādo skatījumu uz realitāti. Un pagājušajā reizē jums tika izdalītas tādas nelielas lapiņas, kur bija
kuru nosaukums ir apustuļu ticības apliecība, ja nemaldos. Ja, es ceru, ka jums viņi ir kaut kur vēl tūmā, ja nē, tad jūs varat paņemt tur droši vien kāds rezervas eksemplārs vēl ir. Kas ir šīs ticības apliecības? Redziet, es mēģināju jums ieskicēt, ka kristietība saka, lai es atrastu savu vietu šajā pasaulē, lai es varētu labi justies viņā. Man ir jāsaprot ne tikai tas, kā viņi izskatās no mana skatu punkta, bet kā viņi izskatās no kopskata. Un šo lietu es varu iemācīties, diemžēl, tikai nu, tādā netiešā veidā. Kristietība saka, tu nevari tā vienkārši savu pieredzi pārnest un teikt, ka pasaule izskatās tā, kā es viņu redzu. Nē, pasaule izskatās savādāk, nekā es viņu dabiski redzu. Viņa ir citāda. Un man ir jāmācās to pieeju meklējot, atrast kaut kādu instrumentu, kā tas ir iespējams. Un jūs zināt, ka kristietībā tas galvenais instruments, kas tiek lietots, tiek apzīmēts ar vārdu ticība. Un draugi, atkal, droši vien Kaspars par to ir runājis, un varbūt jums katram ir savu sajūtu, ko nozīmē ticēt. Lielākā daļa cilvēku domā, ka ticēt nozīmē akli pieņemt kaut ko, noticēt kaut kam. Ja? Kāds mums atnāk un saka, ir tā, un ja mēs esam tādi lēti ticīgi cilvēki, tad mēs viegli tam noticam. Mēs sakam, jā, tā ir, autoritatīvs cilvēks teica, tā, tad tas tā ir. Bet kristietībā tas vārds ticība ir kaut kas cits. Ticēt kristietībā nozīmē uzticēties. Ticēt tas nozīmē, ka es mācos vēl sacīšu saprast vai pieņemt to, ka es esmu daļa no veseluma, ka es esmu daļa no kāda lielākas kopainas, pat tad, ja vēl es līdz galam to nesaprotu. Es saprotu, ka ir kaut kas, ko es vēl nepazīstu, bet es ticu, ka tas, ko es vēl nepazīstu, ka tā ir īstenība, un man ir vērts to iepazīt. Man ir vērts šo citādo pieredzi iegūt. Un šī apustuļu ticības apliecība, ko jūs turat priekšā, izveidojās savā laikā kā tāds ļoti īs kristietības mācības kopsavilkums. Ticības apliecība nozīmē ticības kopsavilkums. Es neiešu iekšā sarežģītos latīniskos terminos, kā tas viss tur savā laikā veidojās, bet šobrīd ļoti vienkārši. Ticības apliecība kā īss kopsavilkums. Un kas ir ļoti interesanti, šo ticības apliecību jūs lietosiet gan pie savas iesvētas, gan arī, piemēram, vēlāk mēs to lietojam visos dievkalpojumos un visās citās, gandrīz, var teikt, publiskās norisēs, kas baznīcā notiek. Kas ir šis ticības kopsavilkums? Tas grib mums atgādināt, ikreiz, kad mēs viņu sakam, grib mums atgādināt dažas lietas, kuras mēs ticam. Tādā ziņā mēs uzticamies, ka viņas ir patiesas. Mēs mācamies šīm lietām kaut kā tuvoties un mēģinam sacīt, ka mums ir jāņem vērā to, kas te ir pateikts, lai mēs savu dzīvi varētu redzēt plašāk, dziļāk un īstāk. Ja mēs iepazīstam Dievu, mēs iepazīstam sevi. Un šeit mums ir kādi ceļa pieturas punkti, kā mēs varam sevi un Dievu iepazīt. Un šodien mans uzdevums ir paskaidrot jums tikai pirmo teikumu. Un pirmais teikums runā par Dievu konceptu, un varbūt, ka tad, kad es to mēģināšu paskaidrot, jums būs lielāka skaidrība, ko es te sākumā mēģinu jums sarežģīt izstāstīt. Proti, šis viens teikums saka tā, es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju. Un šeit ir trīs vārdi, kurus es gribu atlikušajā laikā jums mazliet paskaidrot. Kas palīdz mums saprast, ko tad mēs, kā kristīgi cilvēki, par Dievu domājam. Kam mēs uzticamies? Ne tādā nozīmē, ka mēs akli pieņemt to kā patiesību. Bet mēs sakam, ka tie ir kādi pieturas punkti, iepretī, kuriem mēs mēģinam virzīties savā iekšējā izpratnē par to, kāda ir šī pasaule. Un lai es jums varētu to izskaidrot, šos trīs vārdus es ņemšu otrādā secībā, nekā viņi ir ticības apliecībā sacīti. Ja? Tur ir sacīts, es ticu uz Dievu, tātad Tēvu, visu valdītāju, otrs vārds, debes un zemes radītāju, trešais vārds. Un mēs sāksim ar šo vārdu radītājs. Tātad vēlreiz,
Kristietība saka, ka Dievs ir radījis šo pasauli. Viņš ir visa radītājs. Un šeit es gribētu jums dažas lietas iemācīt vai paskaidrot. Pirmā lieta ir tāda, ka šeit mums ir ļoti svarīgi saprast, kāda ir atšķirība starp zinātni un ticību vai reliģiju. Es pieņemu, ka jums tas viss jau skaidrs, atvainojiet, bet nu, drošības labad vēlreiz pasvītrošu dažas lietas. Ja jūs sapratīsiet to, ko es tagad saku, jums nekad nesajūks šīs lietas, jums nekad nebūs grūtības dažādās sarunās ar cilvēkiem, jo tā lieta, ko es gribu jums sacīt, ir, ka cilvēki nesaprot, ja tā drīkst teikt, ka ticība un zinātne atbild uz diviem līdzīgi skanošiem, bet ļoti atšķirīgiem jautājumiem, tad, kad tiek runāts par šīs pasaules saprašanu un aprakstīšanu. Jo zinātnes jautājums ir, kā šī pasaule darbojas? Kā, kādā veidā, kāpēc šajā pasaulē notiek lietas tādas, kādas viņas ir? Zinātne tātad caurim skatās uz šo realitāti. Un ja kāds zinātnieks no šīs realitātes atraujās un sāk runāt par filozofiskām tēmām, tanī brīdī viņš vienkārši filozofē. Kaut arī viņam ir tur doktora grāds matemātikā vai, augsta, vai kādā citā zinātnes nozarē, viņš vienkārši runā kā cilvēks. Jo zinātne pēta šo pasauli un viņa jautā, kā viņa ir veidojusies, kas viņā notiek. Savukārt, tad, kad mēs runājam par ticību vai reliģiju vai Dievu, mēs viennozīmīgi runājam par to, kāpēc šajā pasaulē lietas notiek, bet nevis tādā tehniskā izpratnē, ka mēs tagad mēģinātu aizstāt tur zinātniskus pētījumus ar Bībeles pirmajām nodaļām un teikt, mēs zinām, kā šī pasaule tapusi, bet mēs runājam par jēgu, draugi. Es vēlreiz jums teikšu, Dievs ir kopskats. Un es jums diedošu vēl vienu definīciju. Ticēt Dievam nozīmē ticēt tam, ka šajā dzīvē un šajā pasaulē ir kopsakars, ir jēga. Un jūs varat uz savas ādas pārliecināties, piemēram, ar kādu cilvēku, kuram ir grūtības ar to, ka viņš, piemēram, neredz iemeslu dzīvot. Un tāda, diemžēl, šajā pasaulē ir. Jūs varat uz savas ādas pārliecināties, ka, ja kāds cilvēks gribēs pateikt, ka jēgas nav, manai dzīvē nav jēgas, jūs nevarēsiet pierādīt, ka ir. Jūs varēsiet teikt, nu kā tu neredzi to un kā tu neredzi šo, un tas cilvēks teiks, tas neko nenozīmē. Mana dzīve vienalga ir tukša, jo es viņu redzu kā tukšu. Tāpēc, mīļie draugi, esiet uzmanīgi. Tas, kam mēs ticam un kā mēs ticam, ir ļoti nosvara. Un lūk, tās ir divas dažādas lietas. Viena lieta ir saprast, kā šī pasaule darbojas. Saprast, kā darbojas mans ķermenis, saprast, kas bija lielais sprādziens, saprast, kas bija evolūcija. Saprast, kā šajā pasaulē kaut kas ir ienācis un izveidojies. Un pavisam cits jautājums ir saprast, ko man ar to darīt. Tanī brīdī tas vienmēr būs ticības jautājums. Ja jūs to sapratīsiet, ja jūs sapratīsiet, kāpēc kristietības sauc par ticību. Tāpēc, ka tas ir ticības jautājums. Tas nav pierādams. Tas tāpat tās, kā, piemēram, ja kāds cilvēks teikt, tāda lieta kā mīlestība nav. Nu, vienkārši nav. Ir hormonāli traucējumi, jau nu ne, bet, nu, teiksim, svārstības, ja? Ir fizioloģiski procesi, ja? Tur viss pārējais ir ilūzija. Kur ir mīlestība? Tukšs jēdziens. Nu, kā jūs pierādīsiet, kad ir mīlestība? Tāpēc, ka ar šo vārdu jūs pierakstat, aprakstat savu kopējo pieredzi. Jā, kura satura fizioloģija, kura satura emocionalitāte, kura satura to, ka jūsu nervi darbojas tā. Bet tas viss kopā ir mīlestība, un jūs varat sacīt, nu, vai tad tu neredzi to, ka tas kopumā ir kaut kas, ko ir vērts nosaukt šajā vārdā mīlestība? Un tas cilvēks teiks, bleķis. Nekā tāda nav. Tas viss ir izdomāts. Kā jūs to varat pierādīt? Tieši tāpat ir ar visiem lielajiem jēdzieniem. Reliģija saka, ka šai pasaulē ir jēga. Ka starp visām lietām pastāv, kā jau teicu, kopsakars. Ka ir vērts jautāt, kāpēc es esmu. Kāpēc? Nevis tajā tehniskajā nozīmē. Nu, tāpēc, ka mērkaķi iemācījās runāt.
Jā, no zinātniskā viedokļa tas ir pilnīgi precīzs formulējums. Kas mēs esam? No kokiem nokāpuši? Nu, spalva nogājusi, jo tur vietām kušķi palikuši. Jā, bet principā tādi plikiņi esam palikuši, nu, mērkaķi. Un kādreiz arī to atzīstam viens par otru, skatoties un domājot. Ja? Bet tas ir zinātniskais skatu punkts. Bet varbūt ir kaut kāds vēl skatu punkts, kaut kāds punkts, kur mēs sakam, jā, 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 mēs esam bioloģiskas būtnes, jā, jā, mēs varam sevi izpētīt no ķīmiskā viedokļa, mēs varam sevi izpētīt no, es nezinu, no neirofiziologijas viedokļa, bet cilvēks kopumā ir vēl kaut kas. Un jūs jūtat, ka tā būs ticības izvēle. Vai jūs teiksiet, ka cilvēks ir kaut kas vairāk kā staigājoša rādu apvilkt šūnu maisas, kas tur tirinās? Jeb, jūs teiksiet, nē, ja mēs tā konsekventi skatāmies uz lietām, cilvēks ir vienkārši sabiezējis ūdens, jā, 89% ūdens, tad daži mikroelementi. Viss. Primārais puteklīts, kas tur bija tajā okeānā, nu viņš tur, saprotat, viņš paliks slims, jo mutācijas ir slimības, jā, mēs esam slimas amēbas. Ilgstošu amēbu slimību rezultāts. Jā, amēbas saslim, piedzim kroplīgi, pēcnācēji un tā tālāk. Ja? Ļoti normāli. Konsekvences skatījums. Ja? Tas rodās no tā, ka mēs jaucam šīs divas lietas kopā. Kā šī pasaule darbojas? Ar to, ka pēc viņa darbojas. Kas ir viņas mērķis? Kas ir viņas jēga? Un daži cilvēki teiks, nav jēgas runāt par jēgu. Okay. Kā jūs teicīt, tas nav pierādāms jautājums. Kāpēc? Tāpēc, ka tā jēga ir kaut kas, kas neizbēgami prasa manu iesaistīšanos. Ja es saku, ka kaut kas ir bezjēdzīgs, tas priekš manis arī ir bezjēdzīgs. Mana pozīcija nosaka to, ko es esmu spējīgs vai neesmu spējīgs redzēt. Lūk, tad, kad mēs sakam, ka Dievs ir pasaules radītājs, mēs neko, draugi, un es gribētu, ka jūs to ņemat pie sirds, mēs kā kristīgi cilvēki neko nepasakam par to, kā tas tehniski notika. Un neticiet nevienam, kas jums saka, ka, ja jūs gribat būt kristieši, tad jums jātic, ka tas notika pirms 7000 gadu, un Dievs radīja šo pasauli ar visiem dinozauru skeletiem, tajā jau gatavu. Tas tā nav. Jā, mēs varam tā mēģināt lietas interpretēt, mēs drīkstam tā sacīt, mēs varam teikt, nu, bet es visu izlasīju Bībeles pirmo nodaļu, pieši kam man vēl lasīt bioloģijas grāmatas, es taču tagad visu zinu. Bet mēs aizmirstam, ka Bībeles tekstu jēga ir atklāt jēgu. Bībeles tekstu jēga ir likt mums aizdomāties, ka jā, tas viss ir šajā pasaulē sastāvoši no tūkstots lietām, bet tam visam ir kaut kāds kopskats. Reliģija nodarbojas ar jautājumu par jēgu, par mērķi. Un viņa neko nepasaka par to, kā fiziski šī pasaule ir radusies. Bet teikt, ka Dievs ir pasaules radītājs, nozīmē vienu vienīgu lietu. Tas nozīmē sacīt, ka šai pasaulē ir šī jēga. Šai pasaulē ir tas iemesls, kādēļ viņa ir. Un ir vērts par to aizdomāties. Ticat tam vai neticat? Tas ir tas jautājums. Jūs teicat, mācītāji, tie visi ir murgi. Tā viss ir kaut kāda ideoloģija. Jūs tagad gribat mums to izkomposēt kaut ko. Un rezultātā vienkārši piespiest, ticēt. Bet es jums saku, varbūt tas nav muļķīgi. Varbūt tas nemanās nav tik muļķīgi. Pajautāt, kā tad īstenībā ir? Vai ir kaut kas lielāks, kā daļa es esmu? Vai man ir vērts to lielāko iepazīt? Man ir vērts uzdot jautājumu, kāpēc tas ir? Jeb nav. Vai šīs pārdomas ir pilnīgi absurdas, pilnīgi nevajadzīgas? O, stop! Es jums arī neko neteicu, kāda ir šī atbilde, kāda ir jēga. Es iznākšu jums priekšā un jūs teikšu, jūs eksistences jēga ir tāda un tāda. Esat uzmanīgi, es jums to neteicu. Jūs to paši atklājat. Tas ir jūsu ceļš pie Dieva. Tas ir jūsu ceļš pretī tām, ka jūs apzināties to, ka Dievs ir. Tad mēs sakam, ka šajā pasaulē, šī pasaule ir radīta. Tātad, respektīvi, viņai ir kaut kāds vienojošs skatu punkts. Viņai ir kaut kāds viens avots, no kā viņa plūst. Ir vērts par šo avotu runāt. Mēs neko nesakam par zinātni. Zinātni pēta, kā Dievs ir radījis mūs. Bībele vienkārši saka, ka pēc viņš mūs ir radījis. Viņš saka, ka tam ir jēga, tam ir nozīme. Tam, ka mēs esam, ir liela nozīme. Tas nav tāpat vien. Un, mīļie draugi, starp citu, ja jūs esat ļoti racionāli un zinātniski domājoši cilvēki, jūs varat pajautāt sev, cik tas tā interesanti. Mēs tā klausamies ar saviem teleskopiem tur visuma dziļumos, tumšajos, vai ne? Mēģinam sadzirdēt, kur tad vēl tur ir tās būtnes, kas ir
domāt spējīgs. Visums bezgalīgs varētu būt pilns te čumēt un muģēt. Bet, draugi, jo vairāk mēs iepazīstam pasauli, jo vairāk mēs iepazīstam dzīvību, jo vairāk mēs saprotam par kādu ļoti šauru adatas aci, vēl vairāk, vēl mazāku šaurību. Mēs visi esam izgājuši cauri, lai mēs šeit būtu. Lai tās pirmās amēbas būtu, lai viņām tās pareizās slimības būtu. Mēs esam izgājuši cauri ļoti lieliem filtriem. Tas, ka mēs šeit esam, ir baigi novērtēšanas vērts. Un, ja jūs tā to sajūtat, jūs esat reliģiski cilvēki. Varbūt jūs nenoformulēsiet to tieši tā, kā Bībelē tas ir teikts, varbūt savādāk. Bet jūs dabūjat šo sākotnējo sajūtu, ka šī pasaule ir mistērija, kuru ir vērts iepazīt. Un tas ir, ko kristieši saka, ka Dievs ir radījis mums. Ir vērts uzdot šo jautājumu, kas ir iemesls, kādēļ viss ir, un ir tāds, kāds tas ir. Neko tas nesaka par izcelsmi. Tehniskā nozīmē. Ja? Un tad jums nekad nebūs problēmas lasīt tekstus, jo mūsdienās tas viss tiek jaukts kopā, vai ne? Un ir vēl ar vienu dzīves tas ļoti nepareizais priekšstats, ka ticība un zinātne divas savstarpēji izslēdzošas lietas. Tā tas nav. Labs kristietis vienmēr interesējas par zinātni. Kāpēc? Tāpēc, ka viņam ļoti interesē, kā tad šī pasaule ir tapusi. Kāpēc? Tāpēc, ka viņam ļoti interesē saprast, kas tas ir, uz ko viņš skatās. Kas ir tā realitāte, uz ko es skatos? Krēsls, puķe, trauks, otrs cilvēks. Labi, labi. Bet kāpēc tas viss? Filozofija? Nē, dzīves eksistenciāla nepieciešamība. Jo jūs saprotat ideju, noliek Dievu, ja mēs saprotam ar viņu šo jēgas devēju visam, nozīmē noliekt jēgu. Un ja tu noliec jēgu konsekventi savai dzīvei, draugi, mēs esam uz ļoti plāna ledus. Gan priekš sevis, gan priekš citiem. Kas vēl tiek saprasts ar šo vārdu radītājs? Tiek saprasts vēl viena ļoti interesanta un svarīga lieta, ko es gribu jums iemācīt. Cilvēki parasti domā, ka kristieši saka tā. Pirms kaut kādu laiku Dievs radīja pasauli. Viņš atrocīja rokas, viņš izveidoja pasauli un tagad viņa ir. Bet kristietība, kad viņi saka, ka Dievs ir radītājs, saka kaut ko mazliet citu. Mēs sakam, ka tā realitāte, kuras daļa mēs esam, tā pasaule, kuras daļa mēs esam, mēs ticam, ka viņa atrodas nemitīgā procesā un attīstībā. Tas, ka Dievs ir radītājs, nozīmē, ka šajā pasaulē nepārtraukti notiek kaut kas jauns, šī pasaule nepārtraukti atrodas kustībā un virzībā kaut kur uz priekšu. Tāpēc tikai un vienīgi rietumos, kur bija skaidra šī radīšanas ideja, šī doma par to, ka pasaule līdzās pretī, kādam gaišākam mērķim un uzdevumam, tikai tur arī varēja rasties vispār šī ideja, ka mēs atrodamies pasaulē dabā, kura evolūcionē un progresē. Dievs nemitīgi kaut ko rada. Tātad sacīt, ka Dievs ir pasaules radītājs, vai sacīt, ka es ticu uz Dievu, kurš ir radītājs, nozīmē, ka es ticu, ka šai pasaulē ir iemesls, un šis iemesls katram no mums piešķir vērtību un jēgu, un šis iemesls nepārtraukt mūsu virs uz priekšu, viņš rada uz laiku kaut ko jaunu. Dievs ir radošais spēkšanas. Iedodiet, ka es tā lēkāju, bet es vēlreiz gribētu, ka jūs aizdomājaties. Es savu ķermeni varu izskaidrot no kvantu fizikas viedokļa. Mans ķermenis sastāv no elementāra daļa. Šīm elementāra daļām ir vienkārši noteikti likumi. Pēc ko Bet, draugi, tas, ka tam elektronam vai vienalga kādai citai elementārai daļai ir noteiktas īpašības, neparedz to, ka šajā pasaulē esmu es. Tas ir svarīgi to saprast. Es varu sevi noreducēt uz kvantu fiziku. Ok, un sacīt, ka es esmu visu izskaidrots, bet, draugi, tā nav taisnība. Jo tie atomi varēja atrasties vēl ar vienu kaut kādā Putrā. Kāpēc esmu es? Tas ir procesa rezultāts. Es esmu radīts. Es esmu tapis vienā ļoti ilgā sarežģītā procesā. Šis process ir man izveidojis. Un tas ir tikpat svarīgs, kā tas, ka no kādiem elementiem ķeģelīšanas esmu.
Tas, ka ir ūdens, nenozīmē, ka viņam ir jāsabiedzē. Un pat, ja viņš sabiedzētu, tad sabiedzē tādos izskatos, kā jūs esat. Tas ir mēstība. Lūk, ko nozīmē sacīt, ka Dievs ir atdīšanās. Mēs esam procesā, kurā mēs tiekam. Un atkal kristieši saka, mums ir svarīgi saprast šo procesu, mums ir jāmēģina saprast, uz kuriem tas mums vēl, kādi tie principi, jo tas attieksies arī uz mums jautājums. Tātad uzmanieties, lūdzu, no cilvēkiem, kas mēģina pretstatīt uz ticību zināšanu, tā ir falša pretvara, un uzmanieties no tiem, kas grib sacīt, jā, kādreiz Dievs mūs radīja, bet tagad viss stāv uz vietas. Nē, mēs esam daļa no pasaules. Un šī iešana uz priekšu, tad mums noved pie otrā pāra. Proti, ticības apliecībā tika sacīts, es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes. Un tas vārds visu valdītājs atvēl kristiešiem pīstētasoni. Vispirms, tas ir tas pats, ko es pirms mērķi teicu. Kristieši saka, ka šī pasaule nav tāda, kuru kāds ir radījis, un pēc tam pamēr. Dievs nav kaut kas, kas ir atdalāms no šīs pasaules. Jūs saprotat ideju. Dievs nav kaut kas, kurš ir, teiksim, vienkārši kaut kāds tur, nezinu, ciplanētietis, ja, kurš tad veica savu simulāciju un, principā, var atstāt viņu uz galvu un aiziet pats ēst kaut ko citu. Nē. Dievs ir nesvarīgi saistīts ar šo gadu. Viņš tajā visu laiku izpaldīja. Viņš tajā visu laiku Tas ir, ko kristīt. Ja? Dievs nav vīriņš uz mākoņu malas, kurš ar savu mūriņu mūsu rakšā diriģējām vārdu. Viņš ir tas, kas izpauž sevi šajā radošajā procesā, kas ir šī pasaule, mūsu esība, mūsu dzīve. Un te es nāk atpakaļ pie tāda jēdziena, ko jau pieminēju augstākā vārda, ja? Kur cilvēkiem liekas, ka Dievs tā distancēta skatās uz šo pasauli un viņu vārdu. Kristietība, tad, kad viņi saka, ka Dievs ir visu valdītā, Viņi runā par visam citu koncentru, ka Dievs vēlreiz teikšu ir klātesoši pilnīgi visās izpausmēs. Un mēs esam daļa no viena procesa, kurā izpaus Dieva darbība. Un tas ir tas interesantais, draugi, ka, ja mēs no kristietības iedokļa, ja mēs paskatāmies, piemēram, uz kaut kādu, ja ko atsevišķu lietu, vai ne, teiksim, mans pulstens un atsevišķu, mēs paskatāmies uz viņu atsevišķu. Nu, tad... Mums ir jāsaka, tas nav Dievs. Tas nav Dievs, man pulstens. Tas pulstens ir Dievs. Skristiet ir viskaut tas ļoti dīvai. Kā tu vai kaut ko tad atkal? Tad ir šā laika grauka. Tas pulstens nebūtu šeit. Ja Dievs nemitīgi nebūtu darbi. Ja šis esības iemesls, kādēļ viss ir, ar ko es sāku, ja tas nepārtraukti nebūtu aizvien jaunos veidos sevis paši, viņš nepārtraukti nebūtu virzījis uz priekšu. Un tāpēc visu valdītājs, tas nozīmē vien to, ka mēs sakām, ka Dievs arī tagad ir klātesošs visās lietās. Un šeit man ir jāapstājās pie vēl vienas ļoti svarīgas tēmas, tur vietu nolas katru, bet es gribētu, ka jūs tomēr par to aizdomājaties. Nekas, kas mums būs atpakaļ, mums mazāk klausoties. Lai jūs mazliet aizdomājaties par to, ka kādas ir attiecības starp to, ka pasaule ir determinēta, Zinu, no, paklausieties, es pateicu vienu sarežģībā, mums ir determinēta, tas nozīmē, ka visi ir iepriekš mums noteikts, vai ne? Viņi darbojas pēc ļoti skaidriem likumiem. Bet es izrādās, es to nepateicu kā ticīgais, es to varētu mierīgi pateikt arī kā zinātnieks, kas nekādam Dievam netic. Viņš vienkārši tic tā, ka viss ir determinēts. Nevis tic, bet viņš to redz tā, tas ir šāma vieta. Es kā ticīgs cilvēks nepateikti. Viss ir determinēts. Jā, šajā pasaulē viss ir determinēts. Es neesmu redzējuši šajā pasaulē neko, kas izietu ārpus normāls, racionāls šīs pasaules funkcionēšanas. Tad mans jautājums ir, kā tā var būt, ka mēs sakām, viss šajā pasaulē determinēts, kristieši saka, visu valda Dievs, fizika saka, visu nosaka kvantu likumu un mehāniku. Kā tā var būt, ka šajā pasaulē mēs runājam par to, ka mēs esam cilvēki, kuriem ir kaut kāda brīva, grība, izvēle, atbildība, morāla, un ka mēs varam apredzēt to cilvēku, nevis šo cilvēku. Viss ir tad, kā tas ir iespējams. Un te mums ir jānāk kopā ar to, ko es jums iepriekš tās tik draugi, ka Dievs ir radītājs, kurš nemitīgi ir atnes priekš.
Ziniet, kam šī pasaule līdzīga no kristietības viedokļa? Viņa ir līdzīga tā. Kā ir, piemēram, nu, ļoti atvainojiet, lūdzu, protams, ļoti triviāls salīdzinājums, bet, nu, piedropiet, bet, nu, ļoti vienkārši. Ziniet, metamā kalba, ne? Metamās kalba. Kāda ir viņa funkcija? Funkcija tāda, tev vajag uzmest 1 līdz 6, tad viņa parepina pagalā. Kaut kas uzskrīt, kā es saku. Kaut kas uzskrīt. Mans jautājums ir. Kā es varu zināt, kas uzskatīt? Cerēt, es labi. Jā, ļoti svarīgs iecītis. Cerīt, jā, ir spēdējā. Tā, teica mums, ne? Un tā. Bet, kas ir tas, kā mēs varam zināt, kā tas kalniņš iekrītis? Mēs jums atdod, jūs nevarat to zināt. Jūs taču mācis. Mums taču ir datori, mums ir zināšanas. Mēs varam uztaisīt dators simulāciju, mēs varam paskaidrot, kur mēs varam nomērķēt, nomērīt, kā tad tu noviņu metīs, un mēs varam izreikināt, kur ir noviņu. Nu, es jums saku, bingo, bet tas ir tieši tas, ko es teicu. Jums tas kalniņš ir jāizmet vai nu fiziskajā realitātē, vai nu virtuālajā realitātē. Man tā vienalga, bet jums viņš ir jāuzmet, savādāk jūs nezināt, kur viņš noviņu. Šis elementārais objekts ir tik neprognozējams, ka mums ir jānosimulē visa realitāte, mazāk, protams, laukumā, lai mēs varētu pateikt, kas tur uzskatīs. Un tāpēc jau mēs spēlējam ar metamiem kalniņiem, kad mēs nezinām, kas tur uzskatīs. Mums ir jāredz, kas tur uzskatīs. Labi, no metamo kalniņu būtu ļoti komplicēti. Mēs varam tur kaut ko izdarīt. Bet salieciet trīs metamos kalniņus kopā un visa jūsu iespēja to aprakstīt to kādus dzelžmētos lūkļus beigsies. Jums vienkārši būs viņš jāizmēr, lai jūs zinātu, kas tur beigās sanāks. Tā, bet ir šī pasaule, šī realitāte. Viņi ir absolūti determinēti, bet viņas rezultāts mums ir nezināt. Mēs nevaram viņu prognozēt, tāpēc, ka tas rezultāts ir šobrīd attīstībā. Un redziet, draugi, te ir tā mums interesantā lieta. Dievs mums ir tā radījis, ka viņš mums ir ieaicinājuši šajā simtā, un tad mēs visi esam. Kā tādi metamie kauliņi, mēs tagad inkļūjam. Vai mēs nokritīsim pozīcijā vienā vai otrā? To mēs nezinām. Jūs zināt, ko jūs darīsiet pēc gada? Vai kāds matemātiķis var to pateikt? Well, ne. Tehnisku iemeslu ne, tāpēc, ka viņam vajadzētu vienkārši paskatīt. Viņam jāuzbūvē tāds dators, kas nosimulē visu šo realitāti, uzceļ viņu trīsreiz ātrāk nekā viņi ir. Un rezultātā viņš var pateikt, ka jūs būsiet redzēt. Izrēķināt. Viņš var izrēķināt. Savā datorā nosimulē šo pasauli. Bet vai dators nosimulē šo pasauli ātrāk nekā viņi ir, tas dators noteikti nepieder šai pasaulē. Jo tad viņš būtu darbi no šīs pasaules. Mēs nezinām, kas mums saka. Un tas ir tas paradoks. Cilvēki ļaujas ilūzijai. Viņi skatās pagātnē. Viņš saka, mēs taču zinām, kāpēc tas mācīja. Mēs taču zinām, kāpēc tas metamies kalniņš uzbūt uz trīnieku. Tur bija tāds kulēns, tāds kulēns, tāds kulēns, tāds kulēns, viņš ir trīs. Tad nav nekādas mistrējums. Tad es jums saku, ka tad jūs metamies metamies kalniņš, jūs nezināt, kā jūs uzskatīs. Un ja jūs metamies kalniņš, jūs mani uztaisīt kaut ko sarežģītāk, tad jūs nezināt. Pasauli ir īsta. Un visu valdītājs nozīmē draudzīmē to, ka Dievs izpaužas mums grūti saprotamā veidā visā, kas notiek. Un vienlaikus, tad, kad mēs esam šīs spēles vidū, šīs dzīves vidū, mēs visi tajā piedalāmies ar pilnu intensitāti. Tas ir, ko kristietība saka. Mēs dzīvojam pasaulē, kur Dievs viņu veido un uztur un vada kopā par mums. Tas ir ļoti svarīgs koncepts. Kopā. Dievs nepiespiež jūs darīt kaut ko citu, ko jūs gribat. Jūs vienkārši darat to, ko jūs gribat. Un tā visa rezultātā kaut kas veidos. Jūs teiksiet, bet tad jau Dieva nav. Tad vienkārši ir realitāte, vai ne? Vienkārši ir notiek tāda, kā viņa ir. Un es jums sacīšu tā, ka tam ir brīdī, kad jūs paņemat metamo kalniņu un paliekat viņu pa galvu, jūs, kas viņu ripi, zinat, ka viņš nokritīs uz vienas no sešām skalniņām. Jūs to zinat. Jūs nezināt, kur ir tā skalna. Bet jūs zināt, kādi ir iespējami nezinu. Un šādi kristietība ir skatījusies uz to, ka Dievs visu jau zina. Tādā nozīmē, ka viņš zina, ko mēs esam spējīgi izdarīt, viņš zina, kas ar to visu notiks un kā tas varētu notikt. Bet arī šā laikā viņš ir
tajā visā piedalīties. Kristietība saka, tas skaistais ir, ka tu vari tajā visā piedalīties ar pilnu klātbūtni. Saprast, ka tā ir viena neparasta, un viens būs determinēta, iepriekš noteikti, un otrs būs pilnīgi neprognozējama lieta, kuru katrs mans lēmums, es izjūtu kā savu lēmumu, tiešām ietekmē. Jo tas metamais kauniņš, ja viņš vēl būtu apveltīts ar domāšanu, Neparasti šajā pasaulē. Dievs tajā darbojas, dodot mums brīvību. Viņš izpauras visā, kas ir, un tajā pašā laikā neaizstāv mūsu savas. Un tas ir, ko es gribētu ļoti uzrakties. Šobrīd mēs dzīvojam pasaulē, kurā reliģiskais fanātisms ir ārkārtīgi spēcīgs. Un šis reliģiskais fanātisms paredz to, ka ir šī viena būtne, kas visu kontrolē. Te nav nekāda metamie kauliņa. Uz metamo kauliņu Dievam tas nepatīk. Es jūtu, ka viņu apdrauk, un viņš viņu izmomēt tā, kā viņš to grib. Un tad mēs iedomājamies, ka ir kaut kāds kontrolējošs spēks, mēs tagad visu te... Kristietībai nav Dievs tā sajūta. Kristietībai nav tā sajūta. Kāda ir kristietības sajūta, ir Dieva attieksme? To parāda pats pirmais. Pats Tēvs. Un šeit nav runa par patriarchātes. Protams, tu patriarchālis mums vēsturiski tur ir bijis apakšā. Dievs nav vīrietis, iepretī sievietē, to mēs, tā kā es domāju, varētu pieņemt tā pašsaprotam mūsdien pasaulē, lai gan tas varīgi to piebilst. Bet tad, kad mēs runājam par tēvu, neskatoties uz visu to, ka mūsu cilvēciskā pieredze par to, ko nozīmē tēvs un māte, varbūt ļoti izkrūpjot. Kristietī ir mums pateikt vienu interesantē. Tas spēks, tā realitāte, tā īstenība, kas ir visu radījus, un kas turpina izpausties visā, kas ir. Viņai tikai viens mērķis. Kāds? Tas vienīgais mērķis, kas viņai ir, ir, lai mēs dzīvotu, būtu, un lai mēs būtu laimīgi. Tas, ka šīs eksistences, šīs realitātes mērķis ir tas, ka mēs dzīvotu, to mēs redzam pie tā, ka mēs dzīvotu. Draugi, neviens no jums, jūs neesat radījuši sevi. Jūs vēl nebija, bet jūs izdomājāt, aha, radīšu sevi. Jūs vienā dienā piedzimāt, un, diemžēl, pat tajā dienā, kad to nesaprotāt, jūs esat piedzimuši. Es to nebija rāvu. Mēs esam radījuši. Tās un māte mums radīs, jā, kas radīs viņus bezglīdzie. Mēs esam tādi. Un tas, ka mēs esam šeit draugi, nozīmē, ka šī realitāte ir labvērtība. Mēs esam šeit. Mēs esam šeit. Tas ir viens. Radītājs grib, lai mēs esam. Bet otra lieta ir, ka radītājs grib, lai mēs būtu laimīgi. Un te tas vārds tēvs mums ir ļoti palīdzot, draugi. Jo, ja jūs padomājat par sevi, piemēram, kā jums ir bērni, būs, kas jums kā vecākiem būtu tā galvenā intencija? Kāpēc jums gribētu mums bērns? Kāpēc jums ir bērni? Nu, lai pašapliecinātos, vai ne? Bērns ir tāds status zīmīgi, ne? No kā tad tavējies jums, jā? Ja? Nu, labi, tas ir viens līmenis, es neapšauju, ka tas nav būtisks pie to. Bet nu, tā bīstam, kāpēc? Kāpēc kaut ko radīt? Kāpēc kaut ko vietu? Kāpēc ceļš bērns? Jūs zināt, ka bērns ir galvas sāpes, ne? Zināt, tu viņu tur čubiņ, sākumā, kur tu viņu noliec, tur viņš ir, pēc tam viņš sāk staigāt tā. Sākumā tu viņu māc staigāt un runāt, pēc tam tu viņu māc sēdēt un pusē. Ok, bet tajā visā procesā tu izveido, teiksim, kaut ko un jautams, kāpēc? Nu, viņš 15 gadu vecumā saka, ka tu vecējies vispār nekā nespēl no dzīves, un tu esi izbrīvīgs. Gan par to, ka tu esi vecs, gan par to, ka tu nespēl no dzīves. Kāpēc? Un jūs sapratiet, mēs gribam, lai tie bērni ir, bet mēs, ko mēs gribam kāds? Mēs gribam, lai viņi, lai viņi laimīgi. Mēs gribam dot viņiem līdzdaļu pie tās eksistences, kas ir, un mēs gribētu, lai viņi šajā pasaulē būtu laimīgi. Ja mēs redzam, ka viņi ir, bet viņi ir nomocījušies, viņi cieši, viņi ir sapinušies kaut kādās lietās, tas ir tas vecākam ir tas grūtākais, kas var būt. Ar sevi mēs vēl tiekam galā, bet redzot otru un
nespējot viņam palīdzēt, tas bieži vien pret sevi. Radītājs. Jā, kā jūs viņu stāvoties priekšu? Ir mūs atvedis tieši mirī. Un mēs esam tam kā pēc. Tāpēc mēs būtu. Mums būs laika. Un Dieva attieksme pret mums ir līdzīga šiem vecākiem, šai vecākiem attieksmei. Jūs zināt, ko vecāki dara, ne? Lai viņi varētu izaucināt bērnu, ir vajadzīgs divas lietas. Īsais kurs bērnu alzināšanā. Piedodiet. Bet tomēr ir divas lietas bērnu. Tikai divas. Bez nosacījuma mīlestība. To visu šodien runā. Bet tas nav viss. Tā otra lieta ir vajadzīga disciplīna. Ir vajadzīga kārta. Un ar disciplīnu es pasargies nedomāju, ka tu vajag sodīt. Nu, tādā ziņā, ka parasti ne vecāki to ļauj bērnam visu kaut ko darīt, kāpt uz galvas, beigās tas viss sakrīt uz nerviem, un tad mēs sakām, nu tā! Mēs pat nesakām to, mēs vienkārši ķeram nekļi lietas, jā. Sākam klīt. Tā ir tāda atriekšanās. Bet kas ir disciplīna un kas ir beznosacījuma mīlestība? Beznosacījuma mīlestība nozīmē, ka kāds tev palīdz sajust to, ko es jums mēģināju tevi. To sajūtu, ka tu drīksti būt, ka tu esi gaidīts, arī tāds, kāds tu esi, arī tad, ja tu vēl kaut ko nezini, nesaproti, nemāki, ja tev neizdodās, pat ja tu tur dari blēmis, ir kaut kāds līmenis, kurā tu man esi mīļš un svarīgs, tikai tāpēc, ka tu esi. Un tā ir tā beznosacījuma mīlestība. Beznosacījuma mīlestība nozīmē, ka ir kaut kāds līmenis, kur es neapšaubu to, ka tas mans bērns ir mans bērns, un ka tāpēc, ka viņš ir, tāpēc viņš ir labs. Tā ir ļoti svarīga lieta, jo, ja cilvēkam neiedod līdzi šo beznosacījuma mīlestības pieredzi, tad vēlāk viņš visu mūžu mocās. Viņam ir visu laiku tāds sajūta, ka viņš nedrīkst būt. Viņam kaut kā jāpierāda sevi, ka viņam ir kaut kas tur jāizdara. Un beigās viņš runāk pie secinājuma, ka manai dzīvē nav jāpierāda. Tu esi vērtīgs tikai tāpēc, ka tu esi. Bet ir vajadzīga šī disciplīna. Kas ir disciplīna? Disciplīna nozīmē skaidrs rūk. Un skaidrās robežas nozīmē vienu lietu, ka tu māci tam bērnam tādā pakāpē, kā viņš to saprot, tu māci viņam vienu svarīgu atzīmi, ka no tā, ko tu dari, ir atkarīgs tas, pie kāda rezultāta tu māci. Šausmīgi elementāri kā. Bet cik ļoti daudz vecāku šeit izdara fantastiskas kļūdas. Viņi iedomājas, ka beznosacījuma mīlestība nozīmē izdabāt tam bērnam. Beznosacījuma mīlestība nozīmē, ka viņam atļauts viss, ko viņš grib. Ka es vairs vispār nekādas robežas iedrukt nevaru, jo tad viņš nabadzīgs iedomāsies, ka viņu vairs nemīlēs gal. Nē, tā nav taisnība. Mīlestība nav izdabāšana. Starp citu, tas attiecas arī uz laulībā. Bet svarīgi to saprast. Mīlestība nav izdabāšana. Mīlestība ir labvēlība. Bet šī labvēlība ir redzība. Un tas, ko jūs gribat, ir, ka jūs gribat šim bērnam iedot dīmu, jūs gribat izveidot viņā cilvēku, jūs gribat izveidot viņā personību. Jūs jāsaprot, ka jūs viņu mācāt. Ka tas, ko tu dari, tam ir dažādi rezultāti. Un es esmu redzējis ļoti daudz pieaugušu cilvēkus, kuriem šeit ziņā ir tragiski pretēji pieredzi. Viņi pieredzējuši savā bērnībā sakojušu lietu. Dari, ko grib, tavu vecāku reakciju nav prognozēta. Tā ir cilvēku. Tā. Tēvs atnāk mājās, viņš ir sadzēries, vai viņam ir bijusi slikta diena, un viņš uz tevi sakliec, neatkarīgi no tā, ka tu šajā dienā kādreiz biji centies. Un otrā dienā tu izdari tieši to pašu, un viņš atvēl, viņš ir smainīgs, tāpēc, ka viņam ir kaut kas labs. Un tu saproti, tas, kā pret mani attiecās, un tas, ko man saka, nav atkarīgs no tā, ko es daru. Un tad es saprotu, nav vērts censties. Tad es sēžu vienkārši pie televizoru un gaidu, ka valdība man iedosies. Jo no manas rīcības nekas nav. Liet kā otrā. Es daru labu, un mamma man mīl. Es daru sliktu. Un mamma vienalga mani mīl, un es eju pa labi, un viņi saka, cik labi, ka tu eju pa labi, un es eju pa kreisi, un viņi saka, cik labi, ka tu eju pa kreisi, mīnēs dēļ, tev viss ir iespēja. Un es saprotu, ka man nav jācenšā. Es varu vienkārši darīt, ko es gribu, un vienmēr man būs saula, un vienmēr man pienums, un vienmēr man atcerēs. No manas rīdzīt vienkārši nāk. Un es ļoti šokrēts, ka kāds liek man pieskrūvēt plauku. Saka, nu kas tu man pa vīru esi, plauku pieskrūvēt. Ja tu mani mīlētu, saprasti, ka tas nav tas jautājums par plauku. Disciplīna kā robežas ir tās, kas mums izvēlē. Bet man mums vēl.
Tas nozīmē, ka tas, ko tu dari, tas noliktas dāmsa. Un alkoholiķums vislabāk izveidojas tur, kur jūs nedodat cilvēku un saskaties, es jūs sakā. Daru, ko gribu, vienalga uz labu. Ja tu mani mīlēsi, tu mani mīlēsi arī tad, ja es dzēru. Un ja tu mani nemīlēsi, tu mani nemīlēsi arī tad, ja es nedzēru. Mēs un tāpēc daru, ko es gribu un sagaidu no tevis pozitīvā. Tad, lūk, Dievs nav izdabātājs, sakas. Viņš ir kā tēvs un Dievs pasaka. Ībeles tekstus tā mazliet viņa vairāk un tiešāk jūs redzēsiet, ka tas ietvers arī šīs divas lietas. Dievs ir mīlestība, Bībele daudz par to runā, kristietība daudz par to runā, dažiem tas kritus nevien, tāpēc, ka viņi nav to pieredzējuši savā dzīvē, un viņam liekas, ka jūs mums te stāstat kaut kāds pasakas. Bet kristietība runā par to, ka Dievs ir arī tāds, kurš liek mums pagaršot mūsu līdzības sekas. Un tas ir tas atribūts, kur mēs sakam, ka Dievs ir taisnība. Tas nozīmē, ka ne jau viņš mums iznīcina, ne jau viņš mums uzsūt mašīnu visu. Bet ja mēs sistemātiski braucam pie sarkanās graismas, mēs iepulsim uz to. Dievs grib, lai mēs esam tā. Šī realitāte grib mums izveidot par pilnvērtīgiem cilvēkiem. Un jūs redzat, viss kristietības jautājums un stāsts ir par to, ko nozīmē būt pilnvērtīgiem cilvēkiem. Un kā par tādu kļūt? Kā piedzīvot mīlestību? Un kā saprast, ka tu man, neskatoties uz to, ka realitāte man ir radījusi un pieņem mani tādu, kāds es esmu. Viņa vienlaikus saka, ka man ir iespējas izvēlēties, un no tā, ko es izvēlēties, būs atkarība arī rezultāti. Cietiem vārdiem sakot, noslēdzot un dodot iespējas un kaut ko varbūt pajautāt. Tad, kad mēs kristietībā runājam par Dievu kraukli, mēs runājam par kaut ko, kas ir ļoti komplicēti aprakstāms vārdos. Praktiski mums ir vienkārši tāds vārds, ar ko mēs apzīmējam šo manis mēģināto izteikto šo procesu, šī procesa iemesla, kas visu ir radījis, kas visu uztur, un kas mūs par kaut ko ir izveidojis un neidu. Un tāpēc tas stāsts nav tik daudz, ka tagad mēs definēsim Dievu, bet tas stāsts ir par to, kā mums šo procesu iepazīt. Un te jau Kaspars iepriekšējā lekcijā jums kaut ko pastāstīja, un stāstīs arī uz priekšu. Proti par to, kādā veidā tad mēs šajā pasaulē topam par pilnvērtīgiem cilvēkiem. Nu, tik daudz es tagad pielikšu punktu, es izdevējies mazliet savu laiku. Pirms jūs vēl uzdodat tādu jautājumu, es gribētu tikai vēl vienu lietu tehnisku. Proti, jums priekšā stāv rekolekcija diena vai tāda semināra diena, jūs esat savā plānā izskatījušies 17. oktobrs. Šī diena tuvojas, tātad mēs tā sagaidītu, ka jūs tad ieplānojuši esat šo dienu, tā ir ļoti svarīga pieredze, ka mēs esam ilgstāku laiku kopā, mēs varam šeit visi. Tas ir ļoti svarīgi, ka jūs ieplānojuši šo dienu, bet ko mums būtu lūgums ir līdz nākamajai reizē, tātad mēs gaidītu, ka jūs zinat, vai tad jūs tiekat vai netiekat līdz galam. Un jūs zināt arī savu tātad līdzdaļu, respektīvā jūs esat, vai jūs varat būt. Un mans kolēģis Kaspars man teica, ka ļoti jums jāpasaka, jums būs jāizvēlās, ļoti sarežīt izvēlēs, tad divām zupām. Viena ir veģetāra, un tad nav veģetāra. Tas jums ir jāizdomā. Līdz nākamajā reizē tāds uzdrums, un tas ir viņa tās vēstījums. Lūk, tā kā izdomājiet, un esiet gatavi atbildēt uz sarežģītu jautājumu. Jau pie reģistrācijas, jā, lai jums nepārsteidz šis jautājums. Un tad, kad jūs būsiet reģistrējušies, tad mēs arī ļoti laikam jūs gaidām šajā seminārā piedalīties. Labi, mīļie draugi, kādi jautājumi? Nelaidīšos prom, kad ar kādu dīvienu. Tā kā jautājumi tādu, lai nav ilgi jāsaka. Pirmais jautājums. Briesmīgs ar to. Pārāk vietā. Varbūt tāds ir kā komentā, kā tu sāk. Jūs drīkstat tādā pajautāt arī kaut ko par citām tēmām. Bet to krāms ir arī jaunas derības lasīt. Pastāstīt, ka es jums patīk. Pārkārt, kad jūs lasījāt derības. Jā, jā. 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 Jā, jā.
Tāpēc, ka mēs vēlas... Tā mēs teiktu, ka jālas ir abas. Jo, principā, jau ir diezgan sarežģīti līdz galvā saprotīt atsakotības. Nē, ne, tā godīgi tāpēc, ka jaunā derība ir tā Bībeles daļa, kas ir tapusi pēc Kristus dzimšanas. Un līdz ar to mēs tie specifiski par Jēzu, specifiski par viņu mācekļiem. Un līdz ar to nu, tas ir tiešām tas arī koncentrētākais veids, kā jūs varat saskarties ar tiem autentiskajiem avotiem, kas runā par Kristus dzīvi un par šo viņa mācību un priekšpētu, kuru mēs tad mācāmies līdz to jūs saprast. Tā kā tas ir vienkārši tiešām nopietni, tas ir tāds moments, ka ir droši tīsts, tad lasīt arī vecu darīt. Jaunā ir specifiski saistīta ar Jēzu, un līdz ar to mēs tam sakām, to būtu jāsaka. Jā, man tu kādā jāņem arī jautājums, jo šie uzdāmas lūpa, vai tik jūs izatas tiem, un to pats jau te viņam mums, tas tā, ka mēs ir tekstā. Jā. Kāpēc tu ir vērtības? Tas tā ir tiešā vērtējā, tā ir kā lūpas? Tas ir jāsakot divos vērtos. Iespējams, un daudzās kristīgās, teiksim, vēstures grāmatās, nu tā, kristīgās vēstures daudzās grāmatās, kur cilvēki komentēja šīs lietas, Viņi izmantojuši etiķi kā tādu nu, ciešanu papildus simbolu. Jā, tā doma mēram tāda, ka viņš tur izbauda pēdējās visu to cilvēciskā ļaunuma kritisē. Jo tas ir par ko Kristus ir stāsts. Tās ir par to, cik mēs esam spējuši absurdos veidos iznīcināt kā caur to atslēgas caurumu skatoties. Mums pēkšņi liekas, ka Jēzus nenav nav īstams un nesmēcēts. Bet otrs skatījums ir daudz vienkāršāks. Kā rodas etiķis senajā pasaulē. Tas ir saskārums vīna. Un es domāju, ka tas ir tā sākotnējā ideja, ka viņi viņam iedeva to skāpu vīnu. Tādā nozīmē, ka tas ir drīzāk tās absolūtas nevērības un nicinājumas ir mūs. Bet tas, protams, sasaucās ar šo interpretāciju, ka tas ir tas tā nevērīt esens. Ja. Tā tālāk, tas ir vienkārši šis saskārušais vīns, kas tiek iedots kā tāds, nu, es jums pateikšu, kas tas iestīts ir. Kā tāds, ej, cik pasauli ļoti raksturīgs, falšas līdzjūtības. Viņš saka, man slāps. Viņš iedod. Man reliģiskais pienākums. Man jāiet no pats ar tās cilvēku. Un tad es iedod. Jā, bet tu ir būs pie tā vēl šī pietiķi? Nē, tad es secībā jāpēc. Ļoti labi, ja tā mēs mēģinām viņu aizstādāt. Es jums sacītu tā, kristietības izpratnē, viņu jums vēlreiz kopsarot to, ko es vienmēr stāstītu citiem vārdiem, pasauli ir īsta. Šī realitāte ir īsta. Ja ir cilvēki, kas uzskata, ka te jau tikai tāds šķietam. Nē, kristietības ar šī pasauli ir īsta. Un šajā īstajā pasaulē darbojas zināma likuma, un šajā pasaulē tomēr ir zināma neprognozējumība. Pati mēs zinām, Un tāpēc kristietība tiešām un bībeli tīpaši, viņa tiešām savieno šīs divas it kā nesamienojās lietas. No viens puses viņa saka tā, ja tu savā dzīvē pieturēsies pie noteiktiem principiem, nu būs lūk dievbīgs, dievam vadītams, darīs to, ko tu gribi, bet tu principā būsi godīgs cilvēks. Mēģinās otru nedarīt pāri, neradīs savu nepārtrauktākā, kaut kāds ienēmības un tā tālāk. Tu redzēsi, ka tas novedīs pie ļoti labi rezultātu. Un no šāda viedokļa, ja viens cilvēks var sacīt, es esmu visu savu mūžu kaut kā mēģinājis būt godīgs pret citiem, un viņi ir bijuši godīgi pret mani, un tāpēc man labi beidzies, tas var sacīt, nu, tā ir tā divsvētība, ko es esmu iedzīvies. Tāpēc, ka, kāpēc divsvētība? Tāpēc, ka divs ir radījis šo pasauli. Bet, protams, ja mēs sistemātiski pārkārtam šos principus, nu, kas, kurs jums stāstīt par paušanu, ja mēs sistemātiski jums pārkārtam, tad, protams, kādā piktība mēs saskaram. Un tad mēs varētu sadīt, tas ir Dievas sots. Kāpēc Dievas sots, tad es Dievas ieradīšu pasauli. Un tie likumi, kas viņā darbojas, ir tādi, ka nav vienalga tas, ko es daru. Tas tā ir Dieva disciplinējušākās. Bet, diemžēl, tāpat kā tas notiek jums audzinot vēlu. Lai cik jūs mēģināt kontrolēt nosacītu situāciju, un, teiksim, tur skaidrs likumus ieviest, un skaidrs principus un nobeļus, un apveicināt savu instinktu, vienmēr dzīvēt kaut kas neprognozējums.
Tāpēc es jums tik ilgi stāstīju, bet ir metamie kalni. Lai cik ir skaidri likumi, un ir likumi, kurus pārkāpjotu garantās dietuvies problēmās. Pat, ja tu ievēros visus likumus, iespēja tas tā, ka tu dabū kaut ko, kas nav tavas vainas dēļ, bet vien cik cilvēku. Absolūts muļķības. Ja? Un šajā dzīvē, šajā brīdī, tad mēs sacītu, tas ir nevis Dieva sots, bet mēs sacītu, ka tas ir tā ir daļa no šīs realitātes, kur Dievs, nu, ja tā cilvēcība, mēs labi viņas teikt, drīzāk cieši mums līdz un viņam sākums līdz līdzīgi, kā piemēram, nu, teiksim, ja tu redzi, ka tavs bērns ir mūka. Un tu nevar uzklāt visus pilvēns, tāpēc, ka viņa traucies staigā. Tev ir jāreskē šo izpētību. Ja viņš pareiz, tad viņš nemokrītīs. Bet mums būs viņam atvisāties. Un tad, kad viņš ir nokrits, tad vienkārši tā ir blokās, un tu viņu vienkārši piemēram. Un tieši tāpat tas ir ar Dievu, jā, teiksim, mēs saprotam, ka mūsu dzīvē notiek lieli priecinājumi. Un tad, protams, mēs esam nu, iespēja ir sadusmoties uz to visu. Kā Dievs to ievēr? Tad mēs pēc neatceramies, ka viņš ir. Bet tā kristīgā pieeja būtu tā, ka, ja manā dzīvē kaut kas notiek, es vienalga meklēju palīdzību. Bet citiem, kas meklēju palīdzību, tie ir Dievi, tie ir šis pasaules. Jo es zinu, ka kopumā ir šie divi principi. Mīlestība. Tas, ka ir gribēt, ka es esmu. Un gribēt, ka es izāk. Šī kārta, kas pasaulē. Šīs divas lietas man pārliecina, ka realitāte kopumā pret mani. Ka Dievs pret mani. Un tāpēc es jums aicinātu, tā nesasaistīt kopā šīs lietas tik ļoti dzelžāk. Proti, manas dzīves notikums tagad ar Dieva gribu. Vēlreiz tā ir kā viņš distancēta no malas vadība. Es ir tā kā es sacītu, ka pasaulē notiek, piedodiet rentības lietas, mēs varam to redzēt, ja ir paši Kristus. Tas mums ir vienmēr atgādināt. Piemēram, austrumu reliģijas pazīst viņš šī iedzienu karma. Karma ir filozofisks koncepts, kas saka, ka viss, kas ar tevi notiek, ir tevis paši prāvīt. Kristies divi saka, ups, tā vienmēr nav. Mēs labprāt tā ticētu. Ziniet, kāpēc mēs labprāt tā ticētu? Mēs tā labprāt ticētu, ka mums ir labi. Ne? Tur tie cilvēki mirst, ko var darīt. Ja nešaujot, tad citāds ir vēl. Vēl šī vajadzība. Kristietības ir pasties uz Dievu. Viņš mīra nevis tāpēc, ka viņš ir slikts cilvēks, ka viņš tad būtu jaunas bijis vai noziedzīgs. Viņš mīra nevajag. Un visiem austrumiem atverās acis lielas, ka viņi pēkšņi uzzina, ka eksistē tāda lieta, kā nepelnīt ciešanas. Tas pilnīgi nesaprotams tajā pasaules uzskatā. Bet kristietība laužo pasaules uzskatā. Un viņi saka tā, šī pasaule ir determinēta, viņai ir skaita likuma. Un tad šā laikā rezultāti ir neprognozējami. Un šajā dzīvajā realitātē Dievs mūs aicina mīlēt vienam otru, aicina iepazīt viņa galveno un uz to paļauties, pie tā turēties. Un tāpēc šīs problēmas nav. Tātad, kā apstos Pāvils, ka es tādā vietā saku, saka, tie, kas mīl Dievu, visas lietas nāks par labu. Viņš nesaka, ka tie, kas mīl Dievu, piedzīvos, ka tikai labas lietas nāks. Tāpēc ir tāds vispār nav. Jo pat daudz labā nav. Tas nozīmē tikai to, ka vienalga, kas nāk tavā priekšā, ja tu mēģini šo šī mērķļa pieredzi sasaistīt ar lielo veselumu, to, ko es mēģināju teikt, ka tas jau ir ceļš pie Dieva, tad tu saproti, ko tu ar to var redzīt, ko tas nozīmē kvalitātu pieredzi. Šādā nozīmē, jā, netiešos veidos mēs varam runāt par Dieva soli, Dieva klātus un Dieva mistiskajiem ceļiem, bet esiet uzmanīgi, tātad Dievs nedirigē mums viņš kompromis. Tas bija vēl. Es nesaprotu, kāpēc jūs nokautējot un vīdus, kurā nebija tukša spēka demonstrēšana. Tukša spēka demonstrēšana. Stāsts par vīdus koku ir viens no tiem, kas, protams, mums visvairāk izaicina. Un tas, kāpēc viņš izaicina, ir, nu, kā arī varētu stāstīt, tā vienkāršāka versija ir tāda, ka evaņģēlija tāpat pierakstot atsevišķas epizodes no Jēzus dzīves, kas tika nodotas tālāk no mums mutēm. Un šīs epizodes, kā jūs zināt, ir kurām anekdotēm, tad citu vārds anekdota nenozīmē, ka ir obligāti jāsniegas. Sākotnēm šis iedzēns anekdota nozīmē vienkārši atgadījums.
Un tagad uz tās atgadījumu, viņam ir savs sākums un beigas, ir kaut kas viens notiek, un tad mēs to jēgu uzturēt. Lūk, no šādiem fragmentiem es saliku lielākā daļa evaņģēlija, izņemot būtiski pāris lietas, pāris epizodes, kur notikumi ir saistīti savā starpā. Proti, respektīvi, ja tu gribi saprast, kas ir vīdusskola notikumi, tu nedrīkst paņemt tikai šo stāstu par vīdusskolu, bet tev ir jāredz, kā evaņģēlijas to ietver citos notikumos, un tas cits notikums. Kad Jēzus dod saviem mācekļiem uz Jeruzalemi, viņi aiziet pirmajā dienā Jeruzalemē, un tur ir milzīga pilsēta, vai ne, nu tur tāda ticības citadeva, ja tur ir fantastisks templis un viss tur notiek, viņi izspēja. Bet cik mēs varam, nu nav nekāds komentārs, ko viņš tur, bet, teiksim, par to domā. Bet mēs varam nojaust no visi pārējiem, ka tas viņu vērtējums nav pozitīvi. Tad viņi dodās atpakaļ mājās. Mēs to lasam neviešies. Viņi dodās atpakaļ mājās. Un otrā dienā viņi iet uz šo templi. Viņi iet atpakaļ uz Jeruzalemi. Un tur ceļā Jēzus ierauga šo vīdsku, kurš ir zaļš lapām vadās. Liekās to, vai ne, nesīs avārus. Bet vīdz laikas jau nav. Un tad, ko viņš izdara kā visi, teiksim, klasiskie austrumu meistari, viņš vienkārši izmanto tagad izdarību, lai ilustrētu savu lietu. Viņš vienā klāpē tā kokas un mācīja, viņš jau saka, nu, tad mums tad ir vītīgs. Nav. Un viņš saka, ja vītis kokam nav vītis, tad viņam nav jāizgar. Tas, ko viņš saka. Viņš saka, nu, ja tu to vīti nav, tad arī mūžam nebūs. Bet viņš nenolāk šo. Viņš vienkārši to pasaka. Un tad viņi aiziet Jeruzalemi, tas, ko viņš izdara otrā dienā, ir, viņš nostājas tajā templī, viņš tur guļus, kas ir samastuši visādas tirgotāju galvas un tā tālāk, viņš tur izdzena, izdzena to notikumu, vai pārpēdina no templi visus, vai ne, un tā tālāk, tie tu saka, ko tu dari, kā tu tagad uzdrošinies, jā, nu, viss tas stāsts. Nekas tam nenotiek, viņš vienkārši pasaka, jūsu reliģiskā praksa ir tukša, jūs te Dievu nevis iepazīstat, bet viņi izmanto, lai savās interesē. Un tad viņi iet atpakaļ, vēlreiz uz mājām ārpus. Otrā dienā viņi ir, un pēkšņi tie mācīja, skatās uz to kuru un saka, mācītāji, tas kuris ir okā. Kā tā? Un tad viņi aiziet uz Jeruzalemi, un tad tur sākās viss tie traģiski mācīja. Jūs redzat, tas viņas koks ir ilustrācija, tā? Ko Jēzus saka un domā par mūsu reliģisko ārišķību. Liekuļību un tukšēju. Un viņš saka, tu vari uzbūvēt visu fantastiskāko reliģisko sistēmu, kur tev liekas, ka viņi viss notiek. Bet ja tu trūks sapu, es vienkārši vienkārši esmu. Nu tā arī vienā. Īsu pēc ir snāvs. Nu nevadiet, ka īsi, bet nu pāris nejaunāk. Teiksim, romiešu iekarno. Respektīvi, Jeruzalemi iekarno. Tas koks nokā. Tagad tās ir tādas ilustrācijas. Līdzīgs notikums ir, piemēram, tur par tādu vienu kanāniešu sievu, ja kas tur lūdzās Jēzu, lai viņš dziedina viņas meitu. Un viņš tā kā viņu atrāja, un viņš izskatās pilnīgi dīvains tādī brīdī. Ja mēs nesaprotam kopie kontekstu, ka iepriekš viņš ir runājis par to, kā farizēji attiecās par cilvēkiem un mācekļiem nesaprot, kas tad ir tā starpība. Un tad Jēzus īsi un ir, tur viņiem notikums, kas tad ir tā starpība. Jo tad, kad tu pie Jēzus vajag, tu redzi, tas ir tādā. Un šie kontrasti vienmēr jāņem vērā savādāk, mēs arī ģēlīgs nesašotam, jā. Ok. Nu, jūs esat pārstīguši nolēmus. Varbūt ir tagad kāds vēl lūgumties pēdējais, kas bija patiešām tā jau tāds, kas būtu vēl nosīts. Pietroties, jums jau tādā nesam. Uzlūdzu. Jā. Šis šodies pagādās to evaņģēliju teicu, jo bija tāds teksts, ka prātu uz aizmošanu, tad ar cilvēkiem pīdos, kā redz aizmošanu, ir bīdlas. Jā. Es pats arī svētu to kārtu, un nāku vekrēt, tur mūžas un bez mazējiem. Jā. Nepīdot tā, kas apaļšanas. Precīzi, ļoti labi, jūs esat uzsačāruši gandrīz visas sarežģītās vietas.
Šeit tas būtība ir vienkārši par to, kas ir svētais gars, jūs vēl klausīsieties no mani kolēģi. Bet es jums pateikšu, kas ir svētais gars. Respektīvi, kristietība uzskata, ka šī realitāte, tātad Dievs, kas mums ir radījis, viņš attiecas pret mums noteiktā veidā. Šis veids ir mīlestība un patiesība. Dažādas vārdas mēs varētu lietot, bet būtībā tas ir gars. Nu, es apvainojos, man jau lasu lekciju par to, bet ideja ir tāda, ka, piemēram, jūs zināt tādu interesantu lietu, ka nekad, es, piemēram, arī latviešu valodā to var tā pateikt, piemēram, kādā garā kaut kas ir rakstīts, vai kādā garā kaut kas tiek darīts. Tad tas nozīmē, ar kādu attieksmi kādā veidā. Lūk, Dievam ir raksturīga attieksme šo pasauli, un to mēs saucam. Un tas, ko Jēzus saka šajā rakstītā, tas ir ļoti interesanti. Viņš saka, ja kāds cilvēks kaut ko sacīs pret Dievu vai pret Jēzu, respektīvi, piemēram, ja kāds teiks, ko es tur nesaprotu, tos Bībeles tekstus un tā tālāk, un man tur vispār tas viss liekas tā jocīgi un tā tālāk. Viņš teiks, viņš saka, tā pati par sevi nav problēma. To Dievs, tu esi problēma man piedod. Jūs varat ideju, tas, nu, kādā pēc ir labi, tas nav, ja teiksim tā, bet tā nav problēma. Problēma ir tā, ka tu nostājies pretī Dieva garam. Vienalga, kā tu viņu sauc. Tā domājā man tāda, sauciet Dievu par Dievu, sauciet viņu par Allahu, vai sauciet viņu par vienalga kādā vārdā. Tas viņu nesakaitina, tas nav tas stāsts, ka Dievs grib, lai visi viņu sauc. Šajā vārdā. Un ja tas tā nav, tad jūs slikti pilsoni. Ja kāds kaut ko tur kļūdās par Dievu, par Jēzu, tādā ziņā, ka viņš tur piedara kaut kādā citā tradīcijā, tas ir cits. Bet ja viņš runā pret svētu gārtu, viņš zaino svētu gārtu, tas viņam netiks piepilsīts. Un ko tas nozīmē? Svētais gārts tā, tad ir šis mīlestības gārts Dieva gārts. Un zaino svētu gārtu nozīmē stāvēt pretī Dievu. Tā ideja man tā. Ja kāds cilvēks saka, Jēzus man ir problemātisks, es Dievu sauc par Allahu, tad ir brīdies saka, ok, mēs vienkārši domājam dažādi. Bet ja šis pats cilvēks man saka, ka Dievs ir tas, kurš liek man aiziet un uzspridzināt gaisā nevainīgu sūku, tad es saku, man ir problēma. Tāpēc, ka šeit mēs nerunājam par vārdiem, par jēdzieniem, kurš kā ģērbjās, kuram kāds apģērbs, mēs šeit runājam par pieeju dzīvēju. Mēs runājam par to, ka vainot to dzīvību, kas ir dota tev un citiem kopu un veido un attīstot, viņi vienkārši iznīca. Un tāpēc tas vairs nav piedošanas jautājums. Tas nav vairs jautājums, it's ok, arī šos mūkus mēs pieņemsim. Nē. Jā, ja mēs sākam cīnīties par to, ka tev ir jāģērbjās tā kā es, tad tā ir mana problēma. Es esmu vienkārši egoists un es uzspiežu visai pasaulē savu paskalas uzskatu. Bet murgi, naids, asins izdiekšana, vardarbība, ļaunības, šauprātība, tumsonība, tas ir pret Dievu garu. Un tāpēc, ja es saku, tas netiks piedots, un esiet uzmanīgi, viņš ar to nesaka, ka ir cauri ar cilvēku, kurš kādreiz savā dzīvē nostājies pret Dievu garu. Tad mums visiem būtu cauri, jo mēs visi esam kādā brīdī Dievu testimoni. Bet tas, ko viņš saka, ka tā nav piedošanas lieta, tā nav tolerances lieta. Bet tas, kas tur ir vajadzīgs, ir kristietībiem ļoti ļoti skaita definīcija. No grēka pēc svēto garu var vienīgi atgriezties. Viņu nevar piedot, viņu var no viņu atgriezties. Respektīvi, ko cilvēks var darīt, ir, ka viņš var vienkārši mainīt savu lietu. Un tad viņam var piedot, un tad var runāt par piedošanu un tolerances un sapratību. Bet ja mēs garīgā līmenī nostājamies pretī Dievam. Mēs nostājamies pretī kaut kādai ārkārtīgi specifikai, kas beigu beigās mums pašas izskata. Un tāpēc tas ir tāds nopietnas uzstāvjums. Tātad vēlreiz, Kristus mums ar to grib iemācīt, ka tu vari daudz ko kļūdīties, nezināt, nesaprast, pārprast, tu vari būt piedzimis pasaules galā, kas vispār par Jēzu neko nezina, tu vari būt ar kaut kādu iemācītu konceptu, ka viņš ir slikts, bet jā, tu vēl ar vienu piemēru vajadz sacīt, ka otrs cilvēks ir, ka viņam ir tiesības būt, un ka otrs cilvēks būtu jāpieņem,
jāakceptē un jāmīt, neatkarīgi no tā tādā ietērpā atrisīties. Tas ir, tas ir, tas ir savstarpējas politikas pietrošanas. Savukārt, ja tu nostājies uz kāju stakas, tad tas nav pietrošanas jautājums, tas ir kaut kas, kas prasa to radikālismā. Un šeit kristietība, varbūt jums daudziem neesam liekās rocīgi, vai ne, bet, bet kristietība, kas ir mīlestības reliģija, viņi vienlaiks patur šīs robežas, jo mīlestība nav izdabāšana. Tas nav tā, ka Dievs skatās un viss viņam ir vienal, dari ko gribi, viss viņam ir vienal, tas nav tā. Bet kur ir gara līmenis un kur ir manas piekasīguma līmenis, o, tās ir piekasības lietas. Kur es, teiksim, tagad gribu, lai visi tic tā kā es un ir manā sarakstā iekšā ierakstīta maksā man. Un kur es patiešām skatos to varētu jebkuru cilvēku, kurš ir vienā gara. Un tas viens gars ir šis mīlestības un patiesības. Un to mēs vēl. Labi, mīļie draugi, lai jums jauks vakars, man bija prieks jūs redzēt un lai veicās.